Labi. Sveicināti, es esmu Ilmārs Šlapins un šobrīd esmu internetu žurnāla Satori galvenais redaktors. Un ik pa brīdim, un, nu jā, visu laiku esmu kaut ko tulkojis. Un arī mēģināšu pastāstīt par to, ko es esmu tulkojis un kādā veidā tas man ir radījis priekšstatu par valodu un to, ko mēs varam darīt vai kas mums jādara ar valodu. Un skatoties jā, uz jums un klausoties arī iepriekšējās uzrunas par to, kas tulkam ir, kas ir tulka profesijā vispār, vai tulkotāja profesijā, ir svarīgākais, gribu jūs brīdināt, lai gan jūs droši vien paši zinat, ka no vienas puses jūs esat viena no vispieprasītākajām profesijām šobrīd, bet tajā pašā laikā arī viena no visapdraudātākajām, pateicoties tehnoloģiju attīstībai, domāju, drīz vien tas, par ko fantasti pagājušajā gadsimtā vēl rakstīja romānos, Babel Fish, Hitchhiker's Guide to the Galaxy, zivs, ko ieliek ausīm, kas iztulko visu uzreiz. Faktiski jau šobrīd Google ar to nodarbojas ar savu jaunāko mobilo telefonu, kurš, es domāju, no spāņu uz angļu, no angļu uz spāņu valodu jau pilnīgi mierīgi var iztikt bez adjutanta cilvēks, var klausīties austiņām un saprast, ko viņam saka. Un drīz tas būs vēl vienkāršāk un vēl izplatītāk. Tāpēc ir droši vien jāsaprot un jāspēj novērtēt tas, ko cilvēks var izdarīt ar tulkojumu un ar valodu vispār. Un vēl viena lieta, ja es to aizmirstīšu, es pateikšu labāk tagad, lai es neaizmirstu, bet pie tā it kā es gribēju nonākt uzrunas beigās. Bet es pieminēšu, lai neaizmirstu pie tā, ka mēs dzīvojam aizvien vairāk un vairāk globālas valodas vidē. Nevis dažādu valodu vidē, kuras mēs mēģinām tulkot labāk vai sliktāk, veiksmīgāk vai neveiksmīgāk vienu otrā. Aizvien vairāk valoda, kurā mēs runājam, arī tās lokālās valodas, nacionālās valodas, kurās mēs runājam, satur sevī globālus elementus. Un ne tikai aizguvumu ziņā, ne tikai nu, tiešo pārcēlumu ziņā, ne tas, ka mēs lietojam svešvārdus vai lamuvārdus no citām valodām, arī tas, protams, bet mēs aizvien biežāk lietojam līdzīgas konstrukcijas, mums ietekmē gan tas pats internets, sociālie tīkli, tehnoloģijas, mēs domājam tādā veidā, kā domā dators, un dators domā visbiežāk angļu valodām. Mēs skatāmies seriālus un domājam tajā valodā, kādā domā un runā seriālu varoņi. Un arī tas veido globālu ietekmi uz cilvēku valodas konstrukcijām, jebkurā nacionālajā valodā, kādā tie runātu. Bet atgriežoties pie sākumiem, pie tā, kā es nonācu pie tulkošanas, pirmā valoda, par ko es kas man ļoti ieinteresēja un ieintriģēja, bija sanskrits. Studējot filozofiju, studiju laikā, es nolēmu, ka pievērsīšos budismu filozofijai, kas Latvijā nebija īpaši pētīts temats, bet dažādi iemesli dēļ Padomju Savienībā tas bija tāds atļauts legāls iemesls, iegans nodarboties ar kaut ko negluži ar komunismu un marksismu pētniecību. Nu, dažādi iemesli dēļ tas bija atļauts, jo tas bija pirmkārt bija nacionālās minoritātes, kas dzīvoja kaut kur Altajā vai Baškīrijā. Otrkārt, tas īsti tā bija ateistiska reliģija, tāpēc tur nebija dieva. Un budismu pētnieki varēja attīstīties netraucēti, neatsaucoties katrā savā akadēmiskajā darbā uz Ļeņinu un Marksu. Un budoloģija bija diezgan attīstīta interesanta zinātnes nozare krieviskajā, nu, padomju laika vidē. Tāpēc arī no turienes jā, es sāku interesēties par sanskritu. Un sanskritā mani fascinēja divas lietas. Viena, kas fascinēja arī arābu ceļotāju Al-Biruni, šķiet viņu sauca, viņa darbā Indija, kas sarakstīts 9. Gadsimtā, šķiet mūsu ērā, viņš ceļodams uz Indiju bija satriekts par to, ka viņš uzzināja par tādu valodu sanskrits, un viņš rakstīja burtiski šādu frāzi, tā ir ļoti dīvaina valoda. Tajā viens un tas pats vārds tiek izmantots, lai aprakstītu dažādas lietas.
Un viena un tā pati lieta var tikt nosaukt daudzos dažādos vārdos. Un ja mēs skatāmies sanskritu vārdnīcas, tad tiešām mēs redzam, ka katrā šķirklī, katram vārdam ir kāds 20, varbūt reizēm pat 30, pilnīgi nesaistīts nozīmes. Tās nav, tie nav tikai sinonīmi un homonīmi. Jā, visbiežāk tie droši vien var tikt uzskatīti par sinonīmiem, bet tas, ka zeme, māte un govs var tikt nosaukt vienā un tajā pašā vārdā. Un tas ir pilnīgi normāli, tur nav nekāda poētiska pārspīlējuma. Tā ir vienkārši valodas īpatnība, tas ir veids, kādā sanskrits tika jau radīts. Tas nav uzslāņojies ar gadsimtiem, tur ņemot vairāk kaut kādas lietojumus. Un otra lieta, kas mani fascinēja sanskritā, bija tā mākslīgums. Jo sanskrits ir mākslīgi radīta valoda, šķiet droši vien pirmā mākslīgā valoda pasaules vēsturē. Un to radīja cilvēks, par kuru ir leģendas, 2. Gadsimtā pirms mūsu ēras, tāds Patanjali, kuru nevajag jaukt ar jogas mācības radītāju. Patanjali, tas ir pilnīgi cita persona. Par viņu ir tāda leģenda, ka bērnībā, kad viņš gribēja doties mācīties kaut kur, vecāki viņu aizveda pie hiromanta, kas paskatījās plaukstu līnijās, lai pateiktu bērnam, par ko viņam dzīvē kļūt. Un viņš pateica, kas patiesībā jocīgs ir pareģojums, bet labi, ticēsim leģendēm. Viņš teica, ka šis zēns var nodarboties ar jebko, ar tirdzniecību, ar amatniecību, ar mākslu, ar karalietām. Tikai ar valodu nevajadzētu viņam nodarboties. Un mazais Patanjali, nezinu, cik viņam tur bija gada, bet viņš paņēma nāzi, sagrieza savu plaukstus un nolēma nodarboties ar valodu. Un uzrakstīja pirmo, to galveno sanskrita gramatiku. Viņš faktiski izveidoja, radīja šo valodu, kas 2000 gadus. Tā arī bija galvenā mācība grāmata, galvenais dokuments, kas noteica to, kādam sanskritam ir jābūt. Un to mākslīgumu var redzēt, pat skatoties uz to fonētisko zilbju principu, kas ir sakārtots simetriskā tabulā, kurā ir atstātas brīvas vietas zilbēm, fonēmām, kas netiek valodā izmantotas, bet katram gadījumam tās tur ir, lai būtu pabeigta tā aina. Ka, lūk, šādam to nav iespējams izrunāt šo fonēmu, bet šāda ir valodā iekļauta kā iespējamība. Pirmais teksts, ko es iztulkoju, bija Prajñāparamitas sirds sūtra, viens no klasiskiem, pietiekam īsiem tekstiem ziemeļu budismā. Tulkojot šo tekstu, es saskāros ar to to problēmu, ka vārdi, kas principā ir, kas apzīmē vienkāršas lietas, realitāte ieraugāmas lietojumus, sataustāmas lietas, budisma terminoloģijā tika ļoti bieži izmantot un ieguva terminu nozīmi. Un attiecīgi tulkojot, ar to tulkotājiem ir jāsaskaras, un katrā valodā, kurā tiek tulkoti šie senie sakrālie teksti, ir jāsaprot, ko tu tagad dari. Vai tu veido terminus, jaunu terminu sistēmu, vai tu tulko tiešā veidā, paļaujoties uz to, ka tas iztulkotais vārds arī tavā valodā būs kļuvis par budismu terminu. Tas zināmākajie vārdi, piemēram, ir šuņeta, kas ir tukšums. To var tulkot kā tukšumu, bet ir jāsaprot, ka tas neapzīmē tukšumu, tas apzīmē ļoti sarežģītu konkrētu filozofisku kategoriju. Vai vēl labi zināms vārds karma, kas tiek lietots kā termins rietumu sabiedrībā netulkotā veidā, ar to saprotot, kurš saprot kaut ko mistisku, kas ceļo no vienas dzīves uz otru, kas nosaka mūsu likteni un tā tālāk. Karma sanskritā nozīmē darbība, neko vairāk. Un tā kā jebkurai darbībai ir sekas, tad arī karma ir sekas. Bet tiklīdz tas kļūst par reliģisku vai filozofisku terminu, tā ir rodas tulkotājiem jautājums, ko ar to īsti iesākt.
Pavisam cita veida pieredze man bija tulkojot pirmo literāro darbu, šķiet, nu tad lielāku, kas ir publicēts. Jevgēnija Griškovets romānu Krekls. Griškovets es biju redzējis, dzirdējis viņa teātri izrādēs. Viņš ir tāds autors, kurš raksta monologus, pats viņus uz skatuves iestudē, pats izpilda. Un rezultātā viņam nav jāsaskarās ne ar kādu interpretāciju savā radošajā darbībā. Un ar romāns Krekls bija pirmais romāns, kas ir nu, uzrakstīts un izdots grāmatā. Pēc tam viņš sarakstījis vēl daudz citus, gan stāstu krājumus, gan citus romānus. Bet arī ar pirmo romānu viņš sastrīdējās ar izdevniecību, ar redaktoru un atteicās no redaktora, es domāju, pat korektora pakalpojumiem. Un grāmata tika izdota ar piebildu, izdota autora redakcijā. Kas nu, no vienas puses liecina par viņu zinām tādu egocentrismu, bet tajā pašā laikā ir ļoti būtiski konceptuāli pieeja, jo Griškovetsa tekstā ļoti svarīga ir intonācija. Teksts pats par sevi nav sarežģīts, tur nebija nekādu žargonu vārdu, nu nedaudz. Bet ne tādā ziņā, ka tas radītu kaut kādu izaicinājumu tulkotājiem. Izaicinājumu radīja tieši intonācijas nodošana. Bieži vien latviešu nu, literāro darbu tulkotājiem, kas tulko no krievu valodas, pārmet krievisku konstrukciju saglabāšanu. Tās krieviskās konstrukcijas mums, nu tā kā mēs arī esam dzīvojuši paralēli, joprojām dzīvojam paralēli ar krieviski runājošajiem un esam pieraduši tulkot sadzīvē, pārcelt ļoti daudz to tā saucamo rusicismu, kurus latviešu valodnieki mēģina nīdēt, ir ienākuši pateicoties darba kolektīvu sapulcēm vai partijas sapulcēm padomju laikā, kur no Maskavas atnākušās direktīvas bija ātri jāiztulko tiešā precīzā tulkojumā, saglabājot teikumu konstrukcijas un vārdu secību. No turienes radās visi, nu, jūs zinat tos visus piemērus. Nu, lūk, un mēģinot pārcelt šo intonāciju, kas bija, es domāju, šobam ļoti krieviski intonācija viņa tekstos. Man šeit noteikti es arī grēkoju ar to, ka es saglabāju kaut kādas latviešu valodai tīrai, skaistai latviešu valodai neraksturīgas konstrukcijas, bet man likās svarīgākais radīt to sajūtu, ka ar tevi sarunājas cilvēks, kas stāsta visu šo stāstu. Un Griškovets valodai ir raksturīgi tas, ka tur ir ļoti daudz stāstījumu stilistikas. Teikumi tiek veidoti ar iestarpinājumiem, pārdomām pa vīdu cilvēks, kurš runā, bieži vien dažādos noskaņojumos, dažādās apziņas stāvokļos, pamazām piedzeroties vai tur uztraucoties vai steidzoties. Attiecīgi tas viss ietekmē viņa stāstījumu blīvumu, vārdu izvēli. Tas viss bija tas, kas man bija jāņem vērā, kas man pārliecināja, ka es to varu izdarīt. Es pirms tam jau biju rakstījis kaut kādus tekstiņus internetu vidē, blogā. Kā blogā cilvēki pieraksta, kas ar viņu noticis pa dienu ir, vai ko viņš domā, piemēram, kas viņam ir ienācis prātā. Un tie tekstiņi, ko es biju rakstījis, vēl nezinot par Griškovetsu, vēl nelasot viņu, nemēģinot tulkot, tie tekstiņi bija līdzīgi. Un pēc tam, kad šie tekstiņi arī tika izdoti manā dzejoļu krājumā Karma banda, man cilvēki ir teikuši, nu, tu esi ietekmējies no Griškovetsa, tu tagad mēģini rakstīt tā kā viņš. Un es neko neteicu, smīnēju pie sevis un domāju, nē, es to biju uzrakstījis jau pirms tam. Cita vēl tulkošanas pieredze, kas man ir nomocījusi ļoti, bet tajā pašā laikā sagādājis milzīgu baudu. Es nezinu, kā jums ar tulkošanu, jums vienlaicīgi var tulkošanu sagādāt gan mokas, gan milzīgu baudu, bet tās ir divas tomēr dažādas situācijas. Cilvēkam, kas tulko lūgas, tā bieži gadās, jo vairāk iemeslu dēļ, pirmkārt, tāpēc, ka lūgu iztulkot noteikti vajag ātrā termiņā,
Pēdējā brīdī režisoram ienāk prātā, viņš ņems šo tekstu, viņam vajag pēc mēneša vai pēc divām nedēļām, man reiz bijis tāds gadījums. Viņam vajag sākt strādāt ar aktieriem vai jādod lūga jau ir scenogrāfam, lai tas sāk būvēt dekorācijas. Un tev ir ļoti ātri jāiztulko, bet no tam tekstam ir jābūt pirmkārt lasāmam, bet tas būtu mazākais, tam ir jābūt izrunājumam. Tam ir jāsatur varoņu psiholoģiskās īpatnības. Un lielākā daļa teksta, ko es esmu tulkojis, man tā ir arī režisori speciāli piedāvājuši. Viņi teikuši, nu tur šajā lugā ir ļoti daudz lamu vārdu, ņem to iztulko. Jo mūsdienās režisori mēdz arī paši labprāt tulkot. Nu ne tikai tāpēc, lai saņemtu lielāku honorāru, bet arī nu, tā pragmatiska iemesla dēļ tas ir vieglāk. Viņš jau zina, kā viņš grib interpretēt šo darbu. Attiecīgi viņš jau tekstu pielāgo savai potenciālajai interpretācijai. Bet nu, citkārt režisori padodas un uzticas tulkotājiem no malas. Es esmu tulkojis ļoti sarežģītus tekstus lugām Ivana Viripājeva Luga Jūlijas, ko Džilindžers uzveda Dailes teātrī ar nosaukumu Maniaks, laikam. Ar nevis ar Girta Esteri, bet ar meiteni spēlēja galvenajā lomā. Viņa spēlēja slepkavu maniakālu vīrieti, bet tā bija paredzējis Lugas autors. Viņam bija rakstīts tekstu lasa meiteni. Un tas bija garīgi slima cilvēka monologs, iekšējs monologs, kurā bija ļoti daudz ne tikai žargonu vārdu, vienkārši runas vārdu, bet arī daudz izdomātu vārdu, kuriem nācās atrast kaut kādu ekvivalentu latviešu valodā. Tur bija daudz arī vīziju, fantāziju un murgu, kas bija jāataino latviski. Un tur bija daudz arī atsauču uz kaut kādu žargonu slāni, kas man nebija īsti zināms. Tas bija, es nojautu, ka tas varētu būt cietumnieku vai bandītu žargons. Un es sāku par to interesēties un atklāju, ka tas ir krievu valodniecībā ļoti labi un labprāt izpētīts temats. Gan padomu laikā jau kriminologi ar to ir nodarbojušies, nu, lai varētu saprast, ko tie cietumnieki tur savā starpā runā. Tas bija slepeni sastādītas vārdnīcas, ko viņi nu, cietuma apsargiem izdalīja. Ja skaidrs, ka žargonu šajā vidē, bet tāpat kā ļoti daudzās citās vidēs, izmanto arī nu, paroles nozīmē. Ja tu zini pareizos vārdus, tad tu esi mūsējais. Ja tu kļūdies, tā tad tevi pieķer un tu neesi mūsējais. Tas tiek izmantots ne tikai cietumā vai bandītu vidē, bet arī jauniešu vidē, ielu bandās, skolēnu vidē, politiķu vidē. Ja mēs lasām Rīdzenes sarunas, tur var redzēt, ka tiek izmantots konkrēts leksikas slānis, konkrēti lamu vārdi, ko šie cilvēki neizmanto ikdienā, ne ģimenē, ne tribīnē, viņi tā nerunā, bet tajā brīdī, kad viņi ienāk Rīdzenes istabiņā parunāt ar Šleseru, viņi sāk runāt šajā šifrētajā parolēm piepildītajā valodā, lai sarunbiedri saprastu, ka nu, mēs esam savējie, mēs varam runāt atklāti. Jā, un tad jā, ir bijuši vairākas šādas lugas, gan Germana Grekova luga Hanana Liepājas teātrī, kas arī no krievu valodas uz latviešu valodas tulkoja, un tur bija vēl cita īpatnība. Mēs ar režisoru vienojāmies, ka luga tiks lokalizēta, viņa tiks pārcelta no Krievijas mazpilsētas uz Latvijas mazpilsētu, uz kaut kādu abstraktu ciematu starp Skrundu un Aizputi. Un attiecīgi tā lauku, vienkāršo lauku iedzīvotāju valoda, un viens no ģimenes locekļiem arī pamazām jūka prātā, tā ka viņa valoda arī kļūst sarežģītāka, viņa leksika kļūst sarežģītāka. Tas bija jāpārceļ no krievu žargona uz latviešu žargonu.
Tāpat Dorotas Maslovas poļu autors Lūga, ko es tulkoju ar vārdnīcas palīdzību, izmantojot franču, poļu un krievu tekstus. Kas arī bija Lūga ar nosaukumu Divi nabaga rumāņi, kas, kur darbojas divi poļu narkomāni, kas izliekas par rumāņiem un stopē mašīnas, un tur ar viņiem notiek visādi piedzīvojumi. Un viņi sarunājas jauniešu narkomānu žargonā, bet arī tādā starpnacionālā līmenī. Un, bet kas ir raksturīgi mūsdienu dramaturģiem un mūsdienu teātrim, valoda, kas tiek lietota, principā tā arī tā teātra valoda nav realistiska. Neviens mūsdienu režisors jau sen nemēģina veidot realistisku iestudējumu, kurā skatītāji domāt, tā ir valoda, vai tās ir kustības, kādas cilvēki lieto ikdienā. Nē. Tāpēc arī tulkojot žargonu, tulkojot tos valodas līdzekļus, var nemēģināt radīt, rakstīt tajā latviešu valodā, kādā cilvēki Latvijā kaut kur, vai man blakus, reāli sarunājas. Tā ir skatuves valoda un attiecīgi arī tie žargonu vārdi, tie lamu vārdi, kas tur tiek izmantoti. Un mūsdienu dramaturgi arī to visai bieži apzinās. Tā nav reālā, tā nav realistiska valoda. Tā ir tomēr literāra. Ļoti bieži, ļoti labprāt mūsdienu krievu dramaturgi izmanto jaunus, izdomātus lamu vārdus, izpaužu savu radošumu arī šajā ziņā. Un vēl viens cits piemērs, ko es pieminēšu, ko es vēl esmu tulkojis, tas ir mūzikls. Un tā bija pilnīgi cita, arī mokoša un fantastiska pieredze Liepājas teātrim, Broadvejas mūzikls Pavasara atmoda, kas bija teksts balstīts uz Franka Vedekinda 19. Gadsimta Lūgas motīviem. Taču to bija pārakstījis Seiters, tāds autors Broadvejas pilnīgi citā tekstā. Pirmkārt, tie bija dziesmu teksti, tāpat nebija dzēja, tās nebija dramaturģiskas teksti, tie bija dziesmu teksti, kas ir jāizdzied. Attiecīgi, tur ir jābūt gan ritmam, intonācijai un labi sakrīt tur zilbes, patskaņu skanējums un tādas lietas. Bet otrs ir tas, ka darbība tur pārcelta ir ja Vedekindam bija 19. Gadsimta jaunieši kādā mācību iestādē, tad Broadvejas mūziklā tā bija abstrakta vide, tur nevarēja saprast, tie nebija mūsdienu jaunieši, lai gan viņi lietoja ļoti daudz mūsdienu arī terminus, bet tie nebija arī 19. Gadsimta jaunieši, tie bija izrauti kādā gaisā vai kosmosā eksistējošā pasaulē runājoši cilvēki. Attiecīgi arī viņu valoda bija jāizdomā no jauna, un tur bija daudz izaicinājumu, ar kuriem es droši vien ar visiem netiku galā, bet lielākoties centos un bija tie baudas brīži, par kuriem es runāju, ir tie, ka tu sēdi ilgi un trijos, četros no rīta pēkšņi saproti, ka ir jāiztulko šādā frāzē tie vārdi. Un pēc tam klausies, izrādē un skan. Un tas tiek nodziedāts un patiešām iedarbojas. Un sit pa galvu, sit pa smadzenēm skatītājiem, kuri pēkšņi no skatuves dzird rupjības, nodziedātas skaisti, pārliecinoši un jauno Liepājas teātra aktieru izpildījumā. Man liekam jābeidz ir šajā te vietā. Es tagad atgriezīšos pie tā, ka tulkojot šos te žargonu vārdus, lamu vārdus bieži vien, mēģinot atdarināt stilistiku, es esmu nonācis pie secinājuma, ka mums ir jādomā arī par latviešu valodu. Tajā nozīmē, ka latviešu valoda ir daļa no tās globālās valodas, kurā mūsdienu cilvēki pasaulē sarunājas. Un tas, es domāju, tas tā nav slikta ziņa. No vienas puses, protams, mēs varam bēdāties, ka labā, skaistā, tīrā latviešu valoda
ko pierakstīja Mīlenbachs un Enzelīns, iet postā. Lai gan kāpēc, lai viņi iet postā? Mēs varam ielikt plauktā un tur viņi paliek. Neviens jau tās grāmatas vai es nezinu, citus informācijas nesējas nesabojās. Taču valoda ir dzīve tādā ziņā, ka tā nemitīgi mainās. Un tas, ka mēs varam runāt aizvien līdzīgākā valodā, saglabājot savu latviešu valodu, bet varam runāt saprotot viens otru ar citiem šīs pasaules iedzīvotājiem, tas jau arī garantē to, ka latviešu valoda izdzīvos. Tātad, nu, tā ir sava... Nu, tā neaizies postā, jo nav viena pati. Tāds mans secinājums ir. Paldies!